publiskajā telpā šobrīd sūta virsū dažādas instances taviem dzīvniekiem. Kāpēc tas notiek? Pēc, kad Latvijas mazo vetārstu asociācijā ir vetārsti, kurus bērni dzīvo sliktāk nekā mani suņi, pulciņš izveidojušies, to viņi izmanto visus likuma robus, nezinu, vai PVD mīkstu p***ību, jo tikai ar mīkstu var tādas lēmumus pieņemt, un tas ir, bet kas pazūd, kurš kaut ko nekaro, tagad pakarošu ar PVD, lai viņi nāk šurp, lai pamēģina kaut ko izdarīt maniem suņiem. Es jau saku, saknē, tas viss ir nepareizi. Daudzas lietas gan no dienestiem, gan no valdības ir. Piemēram, manis suņus pārbaudīt, viņiem vienmēr ir komisija, bet kad mēs esam kaut kur braukuši glābt kaut kādus dzīvniekus, tad tas vienmēr ir problemātiski dabūt, jo viņiem nekad nav laika. Mums daudz kas ir nepareizi. Jāsāk ir pašam ar sevi. Visiem tiem cilvēkiem, kur domā savam bērnam nopirkt suni, ir jāatcerās, ka tas ir vēl viens bērns, ka viņam var būt ārsta izdevumi, ka viņš var būt alerģisks, ka viņš var saslimt, ka viņam var būt garlaicīgi, un cilvēki jau to nesaprot. Viņiem liekas, suns forši, kas tur es 2 reizes dienā iziešu ar viņu pastaigāt, es to pamēģinu šito dabūt tādā mierā. Tas ir darbs un vēlreiz darbs. Nevar paņemt sunu tā kā planšeti 10 minūtes vakarā paspaidīt un tad iet gulēt vai pildīt mājas darbus. Suns tas ir ģimenes loceklis, un to nesaprot nec dienests, nec valdība, nec arī liela daļa sabiedrības.